es kā cilvēks, tās lietas, ko es tagad esmu sasniegusi ar visu to savu neatlaidību, arī es esmu bijis depresīvs, esmu ārsties depresiju, un tie visi tie savi kalni, kam es esmu kāpus pāri, ir bijuši tik mērķtiecīgi pārkāpti. Es domāju, ka tieši tāpēc, ka es esmu izgājis tik daudz visādām lietām cauri. Mana bērnība bija diezgan traka. Es teiktu, ka es nenovēlētu daudziem iziet cauri tam, kam es esmu gājis cauri, bet tāpat laikā man tas padarīja baigi stipru. Mans tēvs bija diezgan smags alkoholiķis. No tā cieta visa mana ģimene. Mans tēvs patiesībā, es teiktu, ka viņš bija ļoti foršs cilvēks. Es gribētu teikt, ka viss mans kaut kāds humors un tāds, nu, tas, kāda es esmu, man ļoti lielā mērā nāk no viņa, bet viņam apkārt bija nepareizie cilvēki un nepareizās izvēles. Un tas izpaudās, protams, tajā, ka viņš ļoti daudz dzēra, un tad viņam sāka lipt ciet uz kaut kādos brīžos, un viņš neapzinātas lietas darīja. Piemēram, ļoti spilta situācija bija, kur mēs ar mammu iebraucam sētā, un viņš neatpazina mūs, mūs kā cilvēks, ne savu mašīnu. Viņš sāka mūs apmētāt ar reāli milzīgiem akmeņiem, domājot, ka viņa sētā brauc iekšā sveši cilvēki. Tas situācijas bija diezgan trākas, bet trākākas bija tas, ka viņš ir tiem, nu, teiksim tā, viņš nebija sētas bomzis. Viņš bija ļoti daudz nelegālās lietās iekšā, ko es, protams, kā bērns, es nezināju pilnībā, es zināju ļoti daļēji, un tas bija viss saistīts ar narkotikām un es kā bērns zināju daudz vairāk par ļoti daudz nelegālām lietām, nekā man vajadzētu zināt. Man bija situācijas, kurās es ļoti spilgti atceros, man bija apmēram kaut kādi 11 gadi varbūt, kad es pamodos no kādiem kliedzieniem un es izgāju virtuvē un es redzēju, ka manam tēvam uz pieres ir tā kā pistoles nospiedums asiņains un viņš kliedz manai mammai virsū, kur ir lodes. Un, protams, šito stāstot īstenībā vienkārši ir tāds drausmīgs flashbacks, tev liekas, ka tu dzīvojis kaut kādā filmā, jo tu ikdienā nedomā par tām lietām. Mani smiekli noteikti ir aizsargreakcija. Es pieļauju, ka manas bērnības dēļ arī es esmu tik visu laiku par visu smejos, jo man tas ir tāds baigais aizsargs. Tā, ka tu pasmējies, tev pašam paliek vieglāk, bet īstenībā tas ir tāds, ka tev iesitās tas, kam tu esi gājis cauri. Jā, un tad, nu, attiecīgi bija mirkļi, kuros mans tēvs pelnīja diezgan daudz naudas, bija mirkļi, kuros viss bija slikti, un tad bija mirklis, kurā viņš bija kaut kādu milzīgu summu, es nezinu, 50 tūkstoši, cik viņš bija parādā kaut kādiem noziedzniekiem un kam tur, un tad mēs bēgām, mēs dzīvojām ārzemēs, un, nu, es nevaru detaļās izstāstīt, tāpēc, ka es ļoti, ļoti daudz ko nezinu pati, bet tas, ko es zinu, ir pietiekami, lai tu saprasti, ka tu nekad mūžā neļausi saviem bērniem iziet kaut kam tādam cauri, bet vienīgais, kas mani turēja pie dzīvības, te visā bija mana mamma, jo mana mamma, es nespēju iedomāties, kā viņa to visu pati izturēja, bet viņa izdarīja visu, lai no manas bērnības man netrūktu tās pieredzes. Es nezinu, kā viņa vilktos galvas brīžos kopā, bet es varēju ceļot, es varēju ar klasēm braukt visur. Man vienmēr viss bija, jo viņa izdarīja tā kā praktiski neiespējama, lai man viss būtu. Tā kā tas, par ko es esmu pateicīga, ir tas, ka man ir tik fantastiska mamma. Man vispār bija grūti, es teikšu atklāt, tāpēc, ka visas tās lietas, kas man notika mājās, es noēdu. Un man pienāca, nu, jau no pirmajām klasēm man nāca ļoti strauji svars klāt. Un es atapos vienā mirklī vidusskolā, es svēru apmēram 125 kilogramus. Man šeit tas bija trakākais mans svars. Un līdz mirklim, kamēr tev nav kaut kāda pieauguša cilvēka domāšana, kur tu saproti, ka kaut kas nav kārtībā,
tev vienkārši liekas, ka tev ir kāds sodījis. Nevis, ka tu noēdi savas problēmas, bet ka tu esi pie visa vainīgs, tu esi upuris visur. Un man bija tāds posms, man tiešām to likās, ka vienkārši Dievs man nemīl, viņš man ir sodījis, tāpēc man ir slikti mājās, es esmu resna, tāpēc es esmu tas. Un līdz mirklim, kamēr es pati nesāku strādāt ar sevi, iet pie psihologa, un man traki bija. Pēc tam, kad sāc ar strādāt, tad jau savādāk, tad tu saproti savas emocijas, tu saproti, ka tu viņus noēdi. Un es arī, jā, un tad man bija tas posms, kur ar sevi strādājot, ēdiens, viss, nu, es nometu apmēram 40 kg. Visa tā situācija turpinājās apmēram līdz 16 gadu vecumam. Tad, kad man bija 16 gadu, mana mamma izšķīrās no mana tēva. Tad bija diezgan traks posms, visādi, zin kā, draudēšanas, un tu viņš solīja taisīt pašnāvības un vēl un vēl un vēl. Un, bet aptuveni gada laikā, tad, kad man bija 17, tas viss jau tā kā norimās, un man sāka mainīties tā situācijas, man sāka nākt visādas iespējas manā ceļā. Un, protams, ka nedomājot, es tās iespējas paņēmu, jo ar visu to, kas man notika fonā mājās, es biju pietiekami gudra saprast, ka kaut kam ir jāmainās, lai būtu labāk. Un es arī ļoti daudz centos sevi ieguldīt. Nu, vai cilvēkiem, piemēram, es to stāstīju, protams, ka nē. Bet man patika lasīt grāmatas kaut kādas. Man gribējās izaugt, man gribējās uzzināt vairāk, lai saprast, kā es varu nedzīvot tā, kā es esmu uzaugusi. Un tad, jā, un tad, kad norimās visā situācija ar to šķiršanos, mēs dzīvojam atsevišķi, mēs dzīvojam ar mammu un arī ar brāli. Un tās lietas palēnām sakārtojās, jo pazuda jau tas trakākais, nebija tā toksiskā vide vairs, nebija tas ikdienas alkohols, narkotikas, viss, kas nāca tajā komplektā. Un man bija iespēja iet mācīties uz Rīgu, jo es esmu Liepājniec, tas viss notika Liepājā. Un tur patiesībā bija ļoti, ļoti... Es teikšu tā, man tāda sajūta citreiz, ka esmu dzimusi kaut kādā baltajā krekliņā, jo man ir pa ceļam nākuši cilvēki, kuri man vēlāk ir ļoti samainījuši manas tā kā dzīves rakursus. Un viens no tiem cilvēkiem patiesībā, viņš jau šiem pats to neapzinās, bet viens no tiem cilvēkiem bija Raimunds Petrauskis, jo es mācījos mūzikas skolā, un es biju diriģentos, un es biju diriģentos trešajā kursā, un mums bija tāda kopēja nometne ar māksliniekiem, un šajā nometnē bija iespēja izvēlēties, kā tu savu to kreatīvo pusi tā kā parādīsi. Un es izvēlējos dziedāt, un viņiem ļoti patika, viņi man ielika pēdējo numuru, un tur tajā koncertā bija arī Jāzep Mediņa Rīgas mūzikas vidusskolas vadība, ar kuru parunājoties, es atceros, ka es uzzināju, ka tajā gadā vairs nevar tikt skolā, jo visas vietas, visas, nu, tātad cilvēki lika eksāmenis, viss bija nolikuši, viss bija paņemti. Un es tā kā sabēdājos, bet es tomēr nomenu, kā ir tajā notiek. Un tad pagāja 2 vai 3 mēneši kopš tās nometnes, un man zvanīja no tās skolas un piedāvāja bez iestāeksāmeniem iestāties, jo viena no 4. vai kura kursa, negrib samalot, bija aizgājusi uz okarti un bija atdarījusies vieta. Un tieši tās nometnes dēļ es vispār atbraucu pirmoreiz uz Rīgu, un tas rezultējās tajā, ka jā, es 4 gadus nomācījos, pabeidzu džēza vokālu, un es negribu pateikt, negribu samalot, cik es dabūju, bet man es, nu, ar visu to, kā es šļūtu cauri visai skolai, es ļoti labām sakmēm viņu pabeidzu. Tā, un tad, protams, iepazinu savādākus cilvēkus un visu, man viss tas dzīves rakurs samainījās. Es vienmēr gribu pateikt, ka es esmu piedevusi savam tēvam, bet vai tas būtu 100% atklāti? Nu jā un nē. Piedošana man šķiet vispār ir tāds laika ejošs termins. Jo tu vari pateikt, ka tu esi pilnībā piedevis, bet tad tu atapsies mirklī, kur tu saproti, ka tev ir kaut kāda dzīves situācija, parāvis kaut ko uz augšu, un tu esi, piemēram, tur, nezinu, pēkšņi nenormālās dusmās bijis, un tev liekas, kāpēc, par ko es tagad esmu dusmīga? Un tad tu tīnas apakaļ, tev liekas, tā nav tagadas situācija, tu vienkārši atceries kaut ko, kas tev izraisa. Un tad, protams, ka tā piedošana ir vienkārši
nu, kopīgi ejošs process, jo tu esi uzaudzis konstantā vai nu emocionālā vardarbībā, vai nu, nu ļoti kaut kādos nelabvēlīgos apstākļos, pat ja viņi ir kādreiz bijuši finansiāli labvēlīgi, viņi nav bijuši kopumā labvēlīgi, un tad tur kulies, vai tu esi pilnībā piedevis tam cilvēkam. Jā, bet tev dzīves situācijas kaut kādā brīdī parādīs, ka nē. Jo tu pat varbūt neatceries visu to, ko tu vajag piedot. Tev smadzenes vienkārši nerauti. Un es speciāli strādāju ar sevi, gāju pie psihologa, arī pie psihiatra, un man bija visādas vēstules jāraksta, un visas tās procedūras, viņas ir vērtīgas, un tas ir iemesls, kāpēc es varēju vispār normāli funkcionēt kā cilvēks, bet lai arī cik ļoti gribēju pateikt savā sirdī, es esmu piedevusi savam tēvam, es noteikti ticu, ka kaut kādā brīdī manā dzīvē radīsies situācijas, kur es sapratīšu, ka atcerējos vēl kaut ko, bāc, kā viņš tā varēja, un tad tu atkal leidi caur tam procesam, un tev atkal ir jāpiedot tam cilvēkam. Mans tēvs nomira 2 gadus atpakaļ, un tas īstenībā arī bija traks periods. Ja mēs bijām sastrīdējušies, tā ka viņš nomira. Un pēdējo reizi viņu redzēja zārkā. Un, protams, es pārdzīvoju ar visu to, kam viņš bija izvedis mani un man ģimene cauri. Bet tas bija baigi tā, nu... Traki tas bija, jo tu saproti, ka tas cilvēks jau nebija pie vainas, viņa rīcība bija pie vainas. Tas cilvēks jau bija patiesībā savā būtībā foršs. Viņš arī bija cietis, viņš arī bija bērnībā, nebija mīlēts un tā tālāk. Nu, kaut kādas situācijas tam ir bijis izraisījuši, kāpēc viņš ir turpinājis izraisīt kādam citam to slikto. Un tā, kad tu apzinies to, tev liekas, pats, es būtu gribējis palīdzēt viņam vairāk. Bet te ir tas jautājums, cik tu vari palīdzēt cilvēkam, kurš negrib, lai viņam palīdz. Jo ne visi ir, piemēram, nu, es negribu pateikt, ka esmu labs piemērs, bet ne visi ir tādi kā es, kas saprot, ka man ir problēma, man ar sevi ir jāstrādā. Un tad, ja cilvēks, kurš 40, 50 plus gados nesaprot, ka viņā ir problēma, man ir grūti pateikt, vai ir iespējams tādam cilvēkam palīdzēt. Es nezinu. Un traki bija, protams, tas bija arī tāds pārdzīvojuma laiks, jo es sapratu, ka mēs pēdējoreiz runājām netais labākajos apstākļos, un tad saprot, ka cilvēks vairs nav. Tu nevar viņam atvainoties, viņš nevar tev vairs atvainoties. Viņš vienkārši nav. Mums ir bijušas ļoti atklātas sarunas ar viņu, un arī pēdējos gados, kamēr viņš vēl bija dzīves. Es ļoti atklāti viņam izstāstīju visu to, kā es jūtos, un es ļoti atklāti arī par visām tām lietām, cik es varēju atcerēties, es viņam arī piedevu. Bet, ja godīgi, man negribas turēt aizvainojumu uz viņu, jo man šķiet, ka tas pēdējos gados ar visu to dzeršanu un narkotikām, man liekas, ka viņš vairs nebija viņš līdz galam. Un tas ir arī tas, varbūt, ar ko es sev mierinu. Jo es gribētu teikt, ka mans tēvs aizgāja, kad vēl viņš jau viņu bija. Nu, tā kā, kad viņš bija viņš. Jo tad, kad viņa miesa aizgāja, viņš vairs nebija viņš. Es tu līdz saņemšos. Brālim, es domāju, ka viņš izraisīja savu slimību. Viņam apmēram 18 gados pateica, ka viņam ir šizofrēnija. Vai es piekrītu šai diagnozē arī šobrīd? Īsti nē. Viņš arī šobrīd ir brīži, kur viņš ir pilnīgi normāls cilvēks. Tad ir mirkļi, kur viņam... viņš paliek paranoisks. To ir grūti izstāstīt to savdabīgo šizofrēnijas nozīmi, jo ļoti daudz cilvēku domā, ka cilvēks ar šizofrēniju, tad viņš viss ir jucis. Tā īsti nav. Nu, ir atkarīgs tāds, kādas ar šizofrēnijas ir, bet mans brālis ir ļoti, ļoti suprīgs cilvēks. Viņš ir nenormāli mīlošs. Viņš atdos pēdējo svešam bumsim. Tas ir traki diezgan brīžos. Tīpaši, ja viņam pašam nav, bet jā, 18 gados mums bija traks tas epizodes. Viņam pazūd jebkādu sapratni. Viņš varēja stāvēt pie katliem, taisīt ēst un nerunāt ar mums. Un bija tāds, ka viņš nedzird. Nevis, ka viņš ir apvainojies, bet viņš tiešām nedzird. Tur runā ar viņu.
prasa viņam lietas. Viņš vienkārši stāv un lejas ar zupu. Un tādas... Nu jā, nu... Trakākais ir redzēt to cilvēku... Tas sazāļotajos brīžos. Psihiatriskajās klīnikās, piemēram, kad viņam tik daudz tas, tie medikamenti ir sadoti, ka viņš ir milzīgs, viņš ir, es nezinu, cik viņš ir metrs 90, varbūt, un viņš ir liels, un tāds cilvēks, ka tev tipina pretī, tev vienkārši zem kājām sabrūk. Bet arī ar to ir jāmāk cīnīties, ir jāmāk saprast, ka, nu, tu nevari ietekmēt, tu neko neatrisinās vienkārši visu laiku pārdzīvojot un nu, tur nav, tu nevar, nu, tas ir smadzenes cilvēkam, tu tur neko nevari izmainīt un tu vienkārši tu pārdzīvo pieņemenai tālāk un ceri, ka tie labie mirkļi būs vairāk kā tie sliktie. Un tā arī ir, mans brālis ir ļoti, ļoti foršs cilvēks un es viņu nemainītu ne pret vienu. Lai cik būtu tie trakie mirkļi un tās viņa tās izdarības. Nu, mums visiem ir savi putni. Citiem viņi ir diagnozes formā. Es gribētu teikt, ka man šķiet ir tāda upura forma pateikt, ka šis kāpēc, vot, Dievs, kāpēc šis viss notiek ar mani? Nu, kādam uzliek vairāk, kādam uzliek mazāk? Es kā cilvēks, tās lietas, ko es tagad esmu sasniegusi ar visu to savu neatlaidību, arī es esmu bijis depresīvas, esmu ārsties depresiju, un tie visi tie savi kalni, kam es esmu kāpus pāri, ir bijuši tik mērķtiecīgi pārkāpti. Es domāju, ka tieši tāpēc, ka es esmu izgājis tik daudz visādām lietām cauri. Es neesmu redzējis daudz cilvēkus virsotnēs, kuriem nav bijušas lietas. To ir traki pateikt. Bet vai nu šie cilvēki augstu kāpjošie ir jau ar turīgākiem vecākiem, kas viņiem ir palīdzējuši tās lietas izdarīt. Vai nu viņi ir gājuši ļoti līdzīgam par to cauri. Tā kā es negribu teikt, ka es varu tur sūdzēties par kaut ko. Es īstenībā varu pat būt pateicīga, jo tāda motivācija, kāda ir man pēdējo 2 gadu laikā, es neesmu redzējis daudzos. Un tā, ka tu saproti, ka tev dzīve nav varējis tevi iznīcināt, tad tu saproti, ka neviens cilvēks tev neiznīcinās. Un tu vienkārši aizies pēc tā, ko tu gribi. Aptuveni 2 gadus atpakaļ, kad es sāku taisīt pirmos TikTokus. Man bija 1-2 varbūt TikToks, kurā es iedevu tādu mazu spārklīti no tā, kam es esmu gājis cauri. Bet atklāt es neesmu daudz par šo runājusi. Bet man gribās tagad. Un tas nav no tā, lai man žēlot, bet tas ir no tā, lai cilvēki saprast, ka tu nevari aizbildināties ar savām dzīves situācijām, ka tu kaut kas neesi, jo tev trūkst finanses, jo tev trūkst tas un šitas un tas. Man tas viss arī ir trūcis. Tas man nav liedzis kāpt augstāk. Tie ir tādi attaisnojumi, un tie ir pamatoti un labi attaisnojumi, bet tāpat tie ir attaisnojumi. Ja godīgi, es visvairāk nožēloju to laiku, ko es esmu iztērējusi. Jo man bija viens periods, aptuveni 4-5 gadi, kuru laikā es strādāju. Es strādāju tur mārketingā, bet es viņu vienkārši nobumbulēju to laiku. Es redzu, cik daudz savā dzīvē es esmu spējusi izdarīt pēdējo 2 gadu laikā. Tad man liekas, bāc, ja man būtu tie ekstra 4-5 gadi, kuros es vienkārši eksistēju. Un tā ir tā viena no lietām, ko man sevi ir ļoti grūti piedot, bet laiks iet tikai uz priekšu. Ir sabiedrības standarti, ir sabiedrībā pieņēmumi, un tu vairs neesi 16 gadnieks. Un tad liekas tāds, bāc, nu, tos 4 gadus apakaļ es varēju jau visu to sākt darīt. Bet tā ir laba mācība, un es ceru, ka arī labs piemērs citiem. Nu, nekad jau nav par vēlu, ir tikai citu pieņēmumu. Vienkārši ir jādara. Jo vairāk mēs darīsim tajā virzienā, ko mēs gribam, jo ātrāk tas notiks. Sapņi ir tāda neaizskarama lieta. Es teiktu, ka es nesapņoju vairs. Es eju vienkārši uz mērķiem. Ja man pajautātu, ko es vēlos sasniegt, tas ir...
man ir skaidrs, ka es turpināšu, protams, ar visu to TikToku un lalā, to marketingu celt uz augšu, bet es gribu dziedāt, un es gribu pati dziedāt to, ko es rakstu. Jūs esat ļoti daudz izbaudījusi, kā tas ir, ka tu vienkārši raksti citiem, un tu jau neesi tas, kas dzied. Bet es tiešām ticu, protams, pie tā būs jāstrādā daudz, bet es ticu, ka es varu būt labi arī uz skatuves. Līdz tam, nu, neviens jau nesāka perfekts. Ļoti daudz uzgāju skatuves un tur izlojās vai aizmirsa vārdus. Bet es ticu, ka es varu būt tas cilvēks, jo es jūtos komfortā uz skatuves. Man ir ļoti, ļoti grūti izsist cilvēku priekšā. Un ir bijuši cilvēki, kas pie skatuves kaut kādos mazos haltūrās pie skatuves. Tur ir viens, ko spilgi tur nokliedzās, apmēram, vai kas tā tāda. Un tas tev tāds ha-ha-ha-ha drīz uzzinās, gaidi. Tā kā tevi visu laiku sit, tev dzīvē nāk apmēram tā kā pātaga, tev močī, tev ir tāds, nu labi, turpini, man vienalga, es vienkārši tā patiešu to, ko es gribu, un es gribu dziedāt, nu. Es varbūt mazliet par daudz savu noroku ar darbiem. Es saprotu to... Es šobrīd neesmu nelaimīga, bet es esmu varbūt kaut kur bišķiņ izdegusi. Jo tad, kad tu viens cīnies par sevi, tu izdedz, jo tev ir jādara pilnīgi viss. Tev ir jādara viss tas, ko jebkurā, nu, piemēram, kādiem lieliem māksliniekiem, vai cilvēki vienalga, nu, sauc viņu kā grib, vai tas ir dziedātais influencers, vai kas tas ir, bet sabiedrībā zināms cilvēks, viņiem visiem ir komandas, kas dara viņu vietā tās lietas. Es to visu daru viena. Un es zinu, ka man ir neskaitāmas dienas, kurās es aizēju gulēt 12. Naktī, un es beidzu strādāt 11. Protams, ka es izdegu. Vai es varu pateikt, ka es nenormāli laimīgi tajā izdegšanas brīdī? Nē. Bet es ticu, ka es aiziešu savā dzīvē uz to mirkli, kad es varēšu darīt visu ar komandu. Bet līdz tam ir ceļš ejams. Un tad tas, tā mirklī, ka tas noguris. Viss jau ir forši, viss ir kārtībā, tu neesi nelaimīgs, bet tev ir grūti ir atklāt pateikt, o, es esmu rītīgi laimīgs šobrīd, yes, nostrādāju kārtieši 14 stundas, katru dienu, 7 dienas nedēļā, yes, cik laimīgs cilvēks. Un ir traki, protams, un ļoti daudzi sādu upuru nāk tajā ceļā, un es... Bet vai es apstāšu šobrīd? Nu, nē, nu, man nav vairs laika apstāties, kā jūs teicu, man nav 16 gadus, nevar apstāties. Tas tev labais teicējums angliski, it's now or never.